Sveiki! Tu esi nonācis princešu valstībā, kur vēl pirms brīža bija īsta rosība. Skaties, tā ir mīlīgā ziedu princese. Viņa visu dienu skraidīja pa pļavu un rūpējās, lai katrai puķītei klātos labi. Tā viņa pavadīja visu dienu un, nepamanot, kā pienācis vakars, ērti iekārtojās starp puķītēm un aizmiga. Labu nakti, mīļo princesīte! Draudziņ, vai tu arī drīz dosies čučēt? Redzi, tā ir drosmīgā negaisa princese. Kurp viņa spēr soli, tur plosās vētra un tumšos mākoņus izgaismo zibeņi. Bet nebaidies, viņa ir jauka un taisnīga. Vakarā negaisa princese dodās atpūsties. Cieši ieskauta mākoņos, viņa čuč un vētra norimst. Labu nakti, princesīt! Pēc lietus bieži var ieraudzīt varavīksni, vai ne? Tā uzdarbojas varavīksnes princese. Uzspīdot saulītei, viņa uzbur debesīs krāsaino loku un izkrāso visu zemi priecīgajos toņos. Kad pienāk vakars, arī varavīksnes princesei pēc padarītā darbiņa ir jāatpūšas. Viņa čuč mīkstajos mākoņos un noteikti redz krāsainus sapņus. Čuči saldi, princesīt! Meža princese rūpējās par kārtību mežā. Viņa draudzējas ar meža dzīvniekiem un saprotas ar kokiem. Šodienu viņa pavadīja rotaļājoties ar mazām lapsiņām. Tad viņas visas kopā iekārtojās mazajā koka mājiņā un aizmiga. Saldus sapnīšus, mīļie! Mūzikas princese visu dienu pavadīja spēlējot arfu. Mūzikas princese prot spēlēt dažādus mūzikas instrumentus un katru dienu priecē pasakas valsts iemītniekus ar mūzikas skaņām. Vakarā gan princese atliek instrumentus malā un, iestājoties klusumam, dodās čučēt. Labu nakti, princesīt! Draudziņ, vai tu arī drīz dosies čučēt? Tā ir saules princese. Vai redzi, cik spožu gaismu viņa izstaro? Pa dienu viņa apstaigā pasakas valstību, visus un visu sasildot ar zeltainiem saules stariem. Uz vakara pusi gan viņa dodās maliņā uz savu mitekli, lai atpūstos un uzkrātu spēkus jaunajai dienai. Bet saule aiz viņas nekad neizdziest un turpina izgaismot viņas miegu. Saulainus sapņus, princesīt! Lūk, vai atpazīsti? Tā ir mēnesis princese. Visu dienu viņa uzrauga mēnesi un zvaigznītes, lai tās neuzpeld debesīs pa dienu. Tuvojoties naktī, princese gan palaiž mēnesi augstu debesīs, pati atguļas uz tā un ļauj spožajām zvaigznītēm uzmirdzēt. Čuči saldi, princesīt! Sniega princese šodien no paša rīta skraidīja pa sniegotiem pakalniem, visur aiz sevis aizstājot mirdzošās sniegpārslas. Tad viņa apsēgusies ar pūkainu sniega kažociņu, aizvera ciet actiņas un iemiga. Labu nakti, princesīt! Vai vari uzminēt, kas tā ir? Pareizi! Tā ir uguns princese.
viņa spēja kontrolēt uguns liesmu un ir tāda jautralīte, ka ar saviem smiekliem sasmīdina visas pārējās princeses. Pēc garas un ugunīgās dienas princese liesmām neizgaistot arī dodas čučēt. Saldu miegu, princesīt! Ūdens princese, gluži kā nāriņa, visu dienu plunčājās ūdenī, spēlējās ar zivtiņām, delfīniem un citiem jūras iemītniekiem. Naktī pienākot, viņa kā mazā pērlīte ērti iekārtojās lielajā gliemenē un iemiga. Čuči saldi, jauko princesīt! Cik nemanāmi klusums un miers iestājies princešu valstībā. Draudziņ, vai arī tu dodies čučēt? Labu nakti arī tev, saldu miegu!